pastiki tagad, ko tu darīsi. Es tagad ar kājām nobraukšu tur ar pišķiem te nobraukšu tur lejā un mēģināšu to pirmajā reizē. Man šitā ir otrā reize, kad es mēģinu, tāpēc pirmajā reizē man sanāca iekšēju lejā. Mēģini vēl, varbūt jau sanāks. Teiksi kaut ko? Brauc valtī.
jūs esat pauri, pasaki. Jā. Jūs esat tas līdzi. Super! Vot šoreiz bija ļoti labs nobrauciens. Hurrā!